ko dodamies mēs uz 3-3-3. Gai tu diska bombi! Klau, ja tu gribi, tu jau var tagad padoties! Lāpēc! Ej, ir šī kaut bija vispār kreizi! Gadās arī tam. Mēs pie silikrova pagriezienu nomirām. Braucām dzesēties un nomirām. Tagad uzpīpēs mums ar romantika. Ja gribi, tad piebraukt papīpēs un tā. Pastīsimies, kas notiekās. Find a way, find a way out.